Re, viss ēters ir te! Vai Ziemassvētku vecītes ziemeļbrieži vilktās kamanās var iebraukt svinību zālē? Un vai bērni var pikoties, ja nav sniega? Un pareizā atbilde var. Lielbritānijā latviešu bērni gan pikojās, gan sagaidīja Ziemassvētku vecīti ar dāvanām, pie reizes kopā ar vecākiem gatavojot eglītes rotājumus un piedaloties Viktorīnā. Vairāk stāsta mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Anglijas dienvidrietumos sniegs nav bieža parādība, tādēļ ziemas prieku baudīšanā jāņem palīgā sniega pūšamā mašīna un mākslīgās sniega pikas. Taču eglīte ir pavisam īsta un rotājumus jāgatavo pašiem. Šodien mēs pikojām ar bumbiem, un tagad es taisu lellīti uzkarināt eglītē. Patika? Jā. Es sataisīju divas lelas un tad es trešo taisu. Bērniem ļoti patīk un man tas šķiet ļoti vērtīgi, kad viņi satiek arī citus latviešus un dzird latviešu valodu un iemācās vairāk no latviešu kultūras. Es ļoti daudz esmu strādājis, lai mana meita ar mani var latviski sarunāties, liels darbs ir ieguldīts. Nevar katrs savās mājās tomēr pilnībā sēdēt un neko neredzēties. Vai bērni grib zināt, kas ir Ziemassvētki, kas ir eglīte, kas ir, kad salavēcis atnāk un ir dāvaniņas un ir prieks. To vajag. Īpaši gaidīts tika Ziemassvētku vecītis, kura kamanas vilka seši bērnu tēvi. Es izdomāju, ka mēs varētu salātu tēvu vai Ziemassvētku vecīti ar kamanām un ar ziemeļbriežiem ievilkt pie bērniem. Un līdz ar to mēs atradām sešus izskatīgus, spēcīgus ziemeļbriežus. Mums bija kamanas, kurā sēdēja gan Ziemassvētku vecītis ar savu dāvanu maisu, gan bija arī rotājumi. Bērni dāvanu saņemšanai bija īpaši gatavojušies. Nāca veci, nāca jauni, Ziemassvētku vakarā. Jauni nāca padējot, veci nāca desasēst. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Vitkambes, Lielbritānijā.